Kā izskatās platforma? Šeit esmu ievietojis ekrānu uzņēmumu. Es neiešu internetā, jūs to varat arī paši apskatīties, vai arī, ja mums paliks laiks, tad varam to aplūkot kopā. Pašās prezentācijas beigās ir arī mana e-pasta adrese. Es jums labprāt arī varu piesūtīt šos te linkus, kur jūs tos varat tad sīkāk izpētīt. Platforma, protams, ir vācu valodā. Jūs droši varat man rakstīt arī angliski, un es jums tad varu arī piesūtīt plašāku informāciju. Kā jau sākumā minēju, pirmo platformu mums nācās pielāgot bibliotēkas vajadzībām, jo sākotnēji tā bija izstrādāta iekšējai un komerciālai lietošanai. Tas nozīmē, ka tur tika izmantot tādi vārdi kā preču, gros, mums nācās šo leksiku mainīt, lai cilvēki nenobīstas, ieejot šādā lapā. Tas nozīmē, ka mums nācās šo to pārveidot un padarīt tās saprotamas publiskās bibliotēkas klientiem. Sākām mēs 2009. gadā, tātad mūsu pirmā platforma tika palaista ar 100 WebBT vai tīmeklī balstītu apmācības kursiem. Šie 100 kursi bija no MIT e-solutions piedāvājumu, kur mums pārdeva arī platformu, un mēs varējām izvēlēties šo 100 kursus. Tie bija kursi lielāko daļu no IT jomas, Office, Internet Explorer un tā tālāk. Vai arī kurs European Computer Driving License. Mēs sapratām, ka pirmā platforma 2009. gadā jau savā ziņā bija uzlabojama, un tādēļ 2010. gadā mēs pārgājām uz jaunu platformu, kas piedāvāja vairāk iespēju. Iepriekš platforma, kā jau minēju, sākotnēji bija domāta iekšējām vajadzībām. Nebija iespējams aiziet uz e-kursu katalogu, ja jūs nebijāt autorizējies. Un publisko bibliotēku klienti ir pieraduši, ka viņi vispirms meklē katalogā un tikai pēc tam autorizējas, jau tad, ja viņi grib kaut ko konkrētu saņemt. Un 2009. gada platforma šādas iespējas vēl nepiedāvāja. Tādēļ mēs nolēmām to mainīt. Mēs kursus varējām arī tehniski sasaistīt ar mūsu OPAK katalogu. Un arī šobrīd šie kursi ir atrodami mūsu OPAK katalogā, uz kuriem, tātad uz tiem ir norādīta šī saite. Kāda ir situācija 2014. gadā? Šobrīd ir iesaistījušās 5 bibliotēkas, kuras ir pārņēmušas platformu Leipciga, Frankfurta, Štutgarte un Minhene. Sākotnēji bija 10 bibliotēkas, ir palikušas 5 dažādu iemeslu dēļ, tāpēc, ka atbalsta līdzekļi ir beigušies vai lietotāju skaits nav bijis pietiekami liels. Mūsu platformā Hamburgā ir pieejami 60 dažādi apmācības piedāvājumi. Daudzus arī mēs esam izņēmuši, jo sapratām, ka tie vienkārši nav pieprasīti, vai arī tehniskais risinājums ir bijis novecojis. 2009. gadā kursi bija, tiem varēja piekļūt ar vienu programmatūru, webplayeru.
Un tas mums sagādāja ļoti liels grūtības attiecībā uz izskaidrošanu, jo kolēģiem daudz nācās skaidrot, kā to šo te kursu lietot un tā tālāk. Tādēļ šobrīd mums ir 60 kursi, ko piedāvā 4 dažādi piedāvātāji, MIT, Orlog. Varbūt kādi no šiem vārdiem jums ir pazīstami. Vivis, Kompendija un arī pašu platformas piedāvātāji, tātad MIT Solution kursi. Pavisam īsi iepazīstināšu jūs ar platformas funkcijām un lietošanas iespējām. Platformu tātad iespējams lietot ar derīgu Hamburgas pilsētas bibliotēkas lietotāju karti. Vienlaicīgi var pieteikties uz 10 kursiem, kurus var izmantot 90 dienas, un beidzoties šim te 90 dienu termiņam, kurs tiek automātiski izņemts no jūsu konta. Tehniskie priekšnosacījumi ir Internet Explorer vai Adobe Firefox vai Adobe Flash Player. Tas iespējams arī aiziet uz mūsu mājaslapu, nospiežot uz pogas e-learning, un šādā veidā jums ir iespēja tad arī pārskatīt kursus un uz tiem pierakstīties. Nezinu, vai to var ekrāna uzņēmumā saredzēt. Tas nozīmē, ka šajos 90 dienās jūs tātad varat savā tempā izmantot šos kursus, un jūs varat arī mainīt ilgumu, kurā jūs šo kursu gribat izmantot, teiksim, jūs varētu teorētiski arī noteikt, ka jūs kursu izmantosiet tikai 4 nedēļas, bet vairums cilvēku tomēr izšķirs par 90 dienām. Pēc šīm 90 dienām vai pēc tā laika, ko jūs pats esat izvēlējies, kurs tiek izņemts no jūsu konta, bet jūs vēlreiz varat uz šo kursu tad pieteikties. Vienlaicīgi var pieteikties uz 10 kursiem. Arī šo skaitli var samazināt. Mēs domājam, ka 10 kursus tas ir tāds labs skaitlis. Arī, lai novērst situāciju, ka cilvēki pierakstās uz pārāk daudz kursiem. Pavisam īsi mēģināšu parādīt. Ja esat pierakstījies uz kursu, jūs varat uzklikšķināt uz sākt. Un tiek uzrādīts arī, cik ilgs laiks jums ir pieejams, lai absolvētu šo kursu, un arī procenti, cik daudz no kursa jūs jau esat apguvis. Lai jūs nemaldina tas, ka tur nav rakstīts šīs 90 dienas, jo es iegāju savā kontā, un man, protams, ir citas piekļuvas tiesības, ir kādu kursu, kurus es varu lietot bezgalīgi ilgi. Esam nonākuši pie valodu kursu platformas, kas ir visbiežāk izmantotā platformā pēdējo 3 gadu laikā. Te mēs noslēdzām licences līgumu ar Auralogu. Tiek piedāvāts 7 valodas. Protams, mēs labprāt piedāvātu arī daudz vairāk valodas, bet mūs saista tie nosacījumi, kādus mums uzstāda tiesību turētāji. Un mums ir izdevies licencēt tikai šīs 7 valodas. Katram kursam ir 4 līmeņi, bez priekšzinātām iesācējs, vidējais līmenis un kompetents lietotājs, un tas vairāk vai mazāk pārklājās ar šiem te Eiropas līmeņiem, sākot no A līdz C. Valodu kurs izskatās apmēram šādi, te ir arī mazi video rullīši.
Jums jāinstalē mājās arī mikrofons, kur jūs varat vingrināties izrunā. Ir gramatikas vingrinājumi un tā tālāk. Piedāvātājs Vivis Nitor piedāvā saturu prezentēšanas, komunikācijas un moderācijas jomā. Šeit redzams piemērs, ja runājam par to, ka jāpērk kursi paketē. Mūs interesētu, piemēram, tikai prezentēšanas māksla, bet nosacījums bija tāds, ja jūs gribat šo kursu, jums jāpērk arī pārējie kursi, kam mēs piekritām. Interesanti ir tas, ka sākotnēji šiem kursiem apmeklējums bija ļoti labs. Tātad mēs piedāvājam lietas vai saturs profesionālās tālāk izglītošanās jomā. Konfliktu risināšana, prezentēšanas māksla, komunikācija darba vietā, saruna vešana, moderācija, sarunas par atalgojumu un tā tālāk. Ir jāzina, ka mācību jomā ļoti daudz kursu tiek attīstīti tieši biznesa vajadzībām. Tālāk izglītības kursi uzņēmumos. Un sākumā bija, mums bija sarežģīti šādu piedāvājumu iekļaut savā piedāvājumā, jo mēs vairāk varbūt koncentrējamies uz citu publiku, nevis uz biznesa cilvēkiem. Taču šāds piedāvājums mūsu programmā ļauj mums arī veidot jaunus kontaktus ar citām iestādēm, teiksim, ar tirdzniecības kamerām. Trešais piedāvātais kompendija piedāvā saturu finanšu grāmatvedības marketinga jomā, arī profesionālās kompetences vai kvalifikācijas celšanai. Arī šeit mums bija jāpērk visi paketi. Mēs gan vairāk interesējamies tieši par finanšu grāmatvedību, bet jāsaka, ka šie kursi tiek apmeklēti ļoti labi. Tas ir saturs, kas ir iecienīts, un tādēļ mēs arī piekritām pirkt visu paketi. Arī šeit ir 2 ekrānu uzņēmumi. Es ceru, ka jums rodas priekšstats, kā tad izskatās šāda veida kursi. Ja mums paliks laiks, es to īsi varu arī nodemonstrēt tieši saistē. Un pēdējais, bet nebūtu nemaz svarīgākais, ir saturs IT jomā. Tātad IT, internets, Office programmas. Esam vienojušies arī par to, ka tad, ja tiek piedāvāts jauns saturs, tad mums ir tiesības izvēlēties, vai mēs šo saturu ievietojam savā platformā. Piemēram, ar MS Office 2013 esam izvēlējušies to ievietot. Un te jūs redzat arī visus pārējos kursus, kas ir pieejami šajā piedāvājumā. Tostarp SAP programma, Internet Explorer, ievads programmēšanā, kas attiec uz HTML un JavaScript. Un mums tika piedāvāts arī sociālo mēdīju tāds ceļvedis, arī to mēs iekļāvām savā piedāvājumā. Tātad firma, šī MIT firma mums piedāvā šo saturu kopā ar platformu. Jūs noteikti interesē, kāda ir platformas izmantošanas skaitļi. Šeit esmu minējis dažus skaitļus pēdējo 2 gadu laikā, no 12. gada līdz 14. gada aprīlim.
Kā redzat, 2012. gadā bija vairāk kā 11,000 skatījumu un vairāk kā 1000 lietotāju. 2013. gadā skatījums ir mazliet palielinājies. Tas ir saistīts arī ar reklāmu, par to es runāšu mazliet vēlāk. Lietotāju skaits ir nedaudz krities, un 2014. gadā šajos 4 mēnešos ir 4304 skatījumu un vairāk kā 300 lietotāji. Jūs redzat, ka ir neliela lejupslīde attiecībā uz individuālajiem lietotājiem, bet kursu skatījums ir pieaudzis. Mēs arī varam secināt, cik ilgi šāds lietotājs izmanto kursu. Piemēram, 2011. laikā apmēram vidējais izmantošanas laiks dienā bija 0,4 stundas. Un salīdzinājumā 13. gadā jau bija pār pa 4 stundām. Tas nozīmē, ja lietotāji šos kursus sev ir atklājuši, tad tie arī tiek izmantoti. To mēs secinām no šiem skaitļiem. Tātad lietotāju skaits mazliet samazinās, bet kursu apguves laiks pieaug. Jā, par mārketingu mēs vēl parunāsim. 10 populārākie kursi pirmajos 4 mēnešos šajā gadā bijuši angļu valoda, Excel kursi, arī finanšu grāmatvedība, Word 2010 pamatkurs. Mēs vienmēr redzam, ka attiecībā no šī te līmeņa iesācējs ar priekšzināšanām vai jau kompetences lietotājs, mēs redzam to, ka pamatkursi aiziet labāk nekā kursi, kas paredzēti cilvēkiem ar priekšzināšanām. Kā redzam, tātad šie lietotāji ar priekšzināšanām, šie kursi ir populārāko kursu apakšgalā. E-mācību kursu jums nav jāapgūst pie mums no sākuma līdz beigām. Jūs varat iet uz konkrēto nodaļu, kas jūs interesē. Tas nenozīmē, ka jums jāsāk ar nodaļu 1 un jābeidz ar nodaļu 10. Jūs varat brīvi izvēlēties atkarībā no tā, kas jūs interesē. Nav jāabsolvē visus kursus. Tie bija lietojami skaitļi 2014. gadā. Tā ir mūsu mācību platforma pieaugušajiem. Un, respektīvi, projekta sākumā es arī vienmēr uzsveru, ka runa nav tikai par pieaugušo izglītību, bet ka mums ir arī jāsadz skolēnu un bērnu vajadzības. Pēdējos gados mēs nevarējām atrast nevienu tādu piedāvātāju, kas mums šo ideju gribētu realizēt. Mūsu mācību platforma, kas mums tagad ir caur IMT, mēs pamanījām, ka tā nav īpaši piemērota jauniešiem bērniem, un tās apkalpošana nav bērniem draudzīga. Bet mēs neatmetām šo ideju, un beidzot nonācām pie piedāvātāja Skojo. Tas bija tīri tāds sagadīšanās, jo Skojo bija faktiski Bertelsmana meita, vadošais uzņēmums, un mums bija sadarbība pirms 5 gadiem, un toreiz tie noteikumi savstarpējās sarunās bija tādi, kuriem mēs nevarējām piekrist.
jo viņi faktiski vēlējās pārdot tikai to, kas ir viņiem. Un Bertelsmanns tātad iegādājās šo te uzņēmumu, un 2013. gadā mēs atkal uzsākām sarunas. Mēs joprojām vēlējāmies izmantot tam līdzīgu platformu. Attiecībā uz lietošanu tā mums likās ļoti interesanta. Mēs vienojāmies, un rezultāts bija tāds, ka 2013. gada martā mēs jau varējām tieši saistē šo platformu piedāvāt. Un mēs vienojāmies par to, ka mūsu klienti ar savām kartēm varēs pilnībā piekļūt visiem mācību saturu tikai 14 dienas. Tas nozīmē, ja es esmu klients un man ir derīga klienta karta, es varu autorizēties šajā programmā un 14 dienas izmantot visu saturu pilnībā. Visus priekšmetus, tur ir vācu valoda, angļu valoda, bioloģija, filozofija, ķīmija, mākslas priekšmeti. Un tie ir visi skolas mācību priekšmeti no 1. līdz 7. skolas klasei, kurus var brīvi izvēlēties atbilstoši klasei, atbilstoši skolas profilam, kā tas ir attiecīgajā reģionālajā federālajā Vācijas zemē, jo Vācijā šīs skolu formas ir ļoti atšķirīgas. Tātad vispārējā skola vai pilsētas skolām ir ļoti atšķirīgi profila nosaukumi, kurus nosaka federālās zemes. Un Vācijā arī vienmēr notiek diskusijas par to, cik tas ir pareizi vai nevajadzētu vienreiz vienoties, bet tātad mums ir jāpieņem šis fakts, kāds tas ir, ka katrai federālajai zemē ir atšķirīgi mācību plāni un tā tālāk. Un tātad, ja skolēni autorizējas mūsu lapās, viņu intereses attiecīgi ir iespējams piemērot arī attiecīgajai skolas formai, federālajai zemē un tā tālāk. Viņi var mainīt šo te laiku, kas attiec uz 14 dienām, teiksim. Tas nav būtiski, kuras federālās zemes mācību plāns tas ir, tātad šis piedāvājums ir pietiekoši elastīgs. Pēc 14 dienām var atkal no jauna autorizēties, bet tad vairs nevar konstatēt, kāds ir bijis šis tieši mācību rezultāts. Ja mēs tur skaitam par punktiem, ja. Tātad it kā šīs te visas mācību spēles un punktu skaitīšana tiek pārtraukta. Ja, jo, teiksim, ja ir kaut kāds ar avataru spēli saistīta, pie kuru bērniem ļoti labprāt patīk. Dizains ir bērniem pievilcīgi veidots un viņi var strādāt ar šīm te programmām patstāvīgi. Viņi vienkārši autorizējas un var sākt apgūt šīs te programmas, kas tās arī būtu. Mums ir arī šī te daudzlietotāja licence. Tas nozīmē, ka mums ir 500 paralēlas lietotāja licences, nozīmē, ka 500 klienti var vienlaikus lietot šo te programmu. Šo te skaitu gan mēs vēl nereiz neesam sasnieguši, tas vidē ir apmēram 250 lietotāji vienlaikus bijuši. Skojo platforma ir slēgta platforma, tas nozīmē, ka mēs nevarējām panākt to, ka šī platforma būtu atverama arī trešajiem. Mēs to arī nevarējām tehniski integrēt jau mūsu esošajā mācību platformā. Skojo ir arī komerciāls piedāvātājs, kura interesēs ir arī pārdot vecākiem vēl atsevišķi tātad šīs te mācību programmas.
apmēram 10 eiro mēnesī būtu jāmaksā par vienu platformu, kuru mūsu klienti tātad var izmantot bez maksas 14 dienas, kā es jau teicu, un arī mūsu kolēģijā mēs par to esam runājuši, un domājuši par to, kā mēs varētu šo te Skojo izmantot vēl savādāk, bet faktiski ir tā, ka ja bērni autorizējas Skojo, mums ir arī jārēķinās ar visu datu aizsardzības likumdošanu tomēr, un tad, kad šīs 14 dienas ir pagājušas, tad skolēni bērni var atkal no jauna autorizēties. Tas pagaidām viss vēl ir arī tāds eksperiments, kuru mēs akceptējam, kā tas ir. Es tūlīt stāstīšu tālāk. Tātad vēl tādi pāris uzņēmumi. Hamburgas ģimnāzijas mācību plānam atbilstoši saturi. Es mēģināšu ātri parādīt. Tātad augšā var autorizēties, izvēlēties attiecīgo mācību priekšmetu. Bērni, skolēni var izvēlēties mācību vienības. Tās ir tādas mācību spēlītes 7. klasē, tās jau ir mazliet sarežģītākas. Un tur ir tādi arī šie te daudz izvēļu testi, multiple choice testi ar atbildēm. Tātad kā šeit dati par lietošanu. 2013. gada martā, kā jau es teicu, mēs uzsākām šo programmu, un te jūs redzat arī attiecīgi skaitļus. Tātad reģistrēšanās dati nozīmē, ka mēs sākumā ir tie cipari, kādi ir bijuši sākumā, arī kolēģi bija to starpā, kuri reģistrējās šo programmu izmantošanai pārbaudēji. Pavisam tātad 1331 klientu mēs varējām konstatēt, kas izmantoja šo platformu. Jūs arī varat redzēt, kāda ir šī attīstības līkne. Tātad tur ir bijis tāds kāpums, tad ir atkal kritumi. Un augustā mums bija skolāniem tāds liels pasākums. Mēs daudz strādājām pie reklāmas, un mums bija dažādi reklāmas pasākumi bibliotēkās kopā ar Skojo. Un tad jūs redzat, ka tātad šis te lietotāja līmenis kāpa. Un tagad pašlaik tas atkal mazliet sarūk, tātad praktiski vienmēr ir jādomā par to, kā mēs reklamēsim, kādus mēs piesaistīsim pasākums, kādas jaunas lietas mēs izdomāsim, lai piesaistītu klientu uzmanību. Licences, kā jau es teicu, tātad ir 500 paralēlās, šīs daudzlietotāja licences, kur skaits nekad nav pilnībā izmantots, tātad jūs redzat atkal augustā, tātad tas bija maksimālais skaits līdz šim sasniegtais 270, un tur mēs atkal redzam, ka tur, kur ir kritums, tur bija Hamburgā vasaras brīvlaiks skolēniem. Lielākoties mēs varam novērot, ka īsi pirms liecību izsniegšanas arī mācību platforma tiek intensīvāk izmantotāk. Tātad pirms semestra beigām skolēniem parādās motivācija, lai vairāk mācītos, un tad attiecīgi arī tas parādās lietotāju skaitā. Noteikti jūs interesēs, tātad kas tieši tiek izmantot šajās mācību platformās. Un mūsu mācību moduļi, mēs saņemam vienmēr no skolām ziņojumus, un tātad šos mācību moduļus sauc par sesijām, un
Tātad tie ir 11,701. Visbiežāk lietotie ir bijuši vācu valoda, angļu valoda un matemātika, bet jūs varat redzēt, mazā tabuliņa rāda, kādi tie ir bijuši. Tātad matemātika, vācu valoda un angļu valoda. Interesanti ir tas, ka visbiežāk šos moduļus apgūst no 1. un 7. klases skolēni. Tātad pamatskola, 1. klase un 7. klase, pēdējā klase. Precīzāk, detalizētāk mēs tagad to nevaram izskaidrot un nekādus secinājumus veikt. Tātad tas ir tikai interesants fakts, ka pavisam jaunākie ir izmantojuši šo platformu un tad 7. klase. Tik tālu par Skojo mācību platformu.